Atlikušas tikai 3 dienas līdz 2013. gada pasaules čempionātam florbolā, kurā startēs arī Latvijas sieviešu izlase. Sakarā ar šo notikumu šeit Rīgas Olimpiskajā centrā Latvijas florbola savienība bija sasaukusi preses konferenci. Tajā tika pārrunāti galvenie jautājumi, kas ir saistīti ar gatavošanos un startu 2013. Gada pasaules čempionātā. Latvijas florbola savienības prezidents Ilvis Pētersons sacīja, ka šoreiz sagatavošanās posms bija labāks nekā iepriekš. Šajā ciklā, kas ir ilgi divus gadus no pagājušā pasaules čempionāta, mums izdevās nedaudz labāk. Jau sāk gatavoties nekā tas bija pirms iepriekšējā pasaules čempionāta. Šī finansiālā situācija, pateicoties atbalstītājiem, bija labāk, un mēs spējām arī aizvadīt dažas pārbaudes spēles. Un te es varu pateikt paldies gan valsts atbalstam, gan Latvijas dzelzceļu vadošā sastāvu servisam par atbalstu tieši sieviešu izlasei. Latvijas sieviešu izlases galvenais treneris Jānis Freivalds norādīja, ka vietu pasaules čempionātā bija jāizcīna un gatavošanās tam bijusi nopietna. Šī pasaules čempionātā dalība bija jāizcīna, tā bija jāizcīna kvalifikācijas turnīrā. Kvalifikācijas turnīrs norisinājās tepat Latvijā, Valmierā. Ap 6 komandām bija jāizcīna. Vismaz trešā vieta, mums izdevās izcīnīt visas uzvaras un turnīrā. Mēs uzvarējām visās spēlēs, tātad veiksmīgi aizdējām turnīru un līdz ar to izcīnījām vietu pasaules čempionātā. Tad sekoja vasara, atpūta, treniņi, fiziskā sagatavotība un mēs atsākām trenēties. Tātad viss izlases kopā 12. septembrī. Kad arī notika dažas pārbaudes spēles, kopumā ir aizvadītas 4 treniņu nometnes, aizvadītas 8 pārbaudes spēles, visās ir izcīnītas uzvaras. Nu, var jau teikt, ka varbūt pretinieks nebija spēcīgs, bet pēdējā turnīrā Vācijā, kur mēs jāizvad 4 pārbaudes spēles, tomēr Vācija gan spēcīgs pretinieks un izbraukumā. Mītens izcīnīja pārliecinošu uzvaru, parādīja pārliecinošu spēli. Es ceru, ka tāda spēle, pārliecinoša spēle arī būs mūsu čempionātā. 8 spēcīgākās komandas atveiks 2 grupās. Mēs esam A grupā, B grupā, tad kopā ar Šveices, Norvēģijas un Čehijas komandām, kā jau paši saprotat, ļoti spēcīgi pretinieki. Par Šveici runājot, ļoti spēcīgs pretinieks, bet mēs skatāmies uz Norvēģiju un Čehiju. Mums ir bijušas praksē līdzīgas spēles un arī esam uzvarējuši šos pretiniekus. Un kāpēc lai ne šoreiz? Pasaules čempionāta sakarā pieminēšanas vērts ir fakts, ka mūsu valsts vienību pārstāvēs aizsardze Baiba Jūruša. Viņa ir vienīgā florbolista pasaulē, kas piedalīsies visos 8 iepriekšējos pasaules čempionātos. Vispirms es noteikti teikšu vēl paldies treneriem, ka viņš ir iekļauts mūsu sastāvā. Var droši teikt, ka es esmu gan fiziski, gan psiholoģiski gatava arī šim čempionātam. Viņa ir 9. Lai arī viņš izskatās un soli būtu gan saspringts un fiziski grūts, bet es ceru, ka arī mans kronistais iekaļs un sakrini nevajag kājai arī netraucēs, jo darīt ir vispēc labā. Paldies arī Valmiskās vienības Marekam Uzauskim, ka viņš man mēģināja pēdējā brīdī tikt ar to galā. Kronis ir sakrāmāts un es esmu gatava braukt kopā ar savām super meitenēm. Vienā autobusā 20 stundas, lai cīnītos ar vienas valsts atdalot. Atzinīgus vārdus Baibai veltīja arī Latvijas florbola savienības prezidents. Uzmanības vērts ne tikai Latvijā, bet visā florbola pasaulē ir tas, ka Baiba Jūruša ir vienīgā spēlētāja pasaulē, kura ir piedalījusies pilnīgi visos līdz šim notikušajos pasaules čempionātos. Un tas būtu vēl liels varoņdarbs
es tā iekšēji ticu, viņa droši vien pati nē, ka mēs varam to skaitli nofaļot līdz 10 un vai atradīs spēks pēc šī čempionāta pozitīvajām emocijām, ka viņa gribēs vēl dot šo pieredzi jaunajiem spēlētājiem. Runājot par uzdevumiem un mērķiem šajā pasaules čempionātā, Ilvis Pētersons atzina, ka šoreiz mūsu dāmām nav dots konkrēts uzdevums. Mēs esam jauns sporta veids, mēs esam dzīvojuši kapitalistiskā Latvijā un šī uzdevuma došana, es nezinu, vai tas dot kaut kādu labumu, jā, nosaukt un teikt, ja to neizpildīt, protams, es negribu arī šeit, lai jūs no manis izspiežat kaut kādu uzdevumu, un es neesmu gatavs nosaukt vietu, un es ļoti ceru tieši, ka šis sastāvs, varbūt Jānis Baidījās teikt, ka viņš ir līdzīgs ar kā, bet šajā modelī man uzliekās, ka viņš ir piediekoši tāds apvienot gan jaunība, gan pieredze, un viņas ir, es ticu, ka viņas ir spējīgs uz maziem, mazākiem un lielākiem varoņdarbiem, bet konkrētu vietu mēs federāciju neesam uzstādījuši, mēs praktiski nekad pirms čempionātiem izlasēm tādas vietas neuzstādām, pēc tam mēs analizējam, kā ir šis čempionāts aizvadīts, kā mēs neesam kļūdījušies nekad neuzstādot kaut kādas konkrētas uzdevumus. Latvijas sieviešu izlase pasaules čempionātos līdz šim ir startējusi ļoti labi izcīnot 4. Līdz 7. Vietu. Taču, kā sacīja Latvijas Floorball Savienības prezidents, sakarā ar jauno izspēles kārtību atkārtot šādus sasniegumus būs ļoti grūti. Latvijas izlase sieviešu izlase augstākais sasniegums līdz šim 9. Pasaules čempionātos, kuros esam piedalījušies un tie visi kādi ir notikuši. Ir 2007. Gadā Dānijā, kur mēs ieņēmām 4. Vietu. Ja mēs raugāmies tagad uz priekšu, tad kā katru pēc jaunās izspēles kārtības šās augstās, salīdzinoši augstās vietas 5. Vai 6. Ir daudz grūtāk būs atkārtot, ja kādreiz šīs vietas sistēmas izšķīrās, var teikt, vienā spēlē, tad tagad ir jāuzvar trīs līdzvērtīgas spēles, lai mēs varētu iegūt šo 5. Vietu. To, ko kā visi ir piedēvējuši Latvijai, ja, bet tas nav tik vienkārši, un es aicinu arī nenosodīt meitenes, ja nu neizdodās un ir 7. Vai 8. Vieta. Ja, tas tāpatās ir liels panākums, ka mūsu izlase ir piedalījusies pilnīgi visos pasaules čempionātos. Mūsu dāmas pasaules čempionāts sāks sestdien pulkstens 21. Pret Šveices valsts vienību. Šo spēli tiešraidē būs iespējams vērot Latvijas televīzijas mājaslapā. Savukārt atlikušās divas grupu turnīra spēles, ceturdaļfināli, jo Latvijas izlase tajā iekļūs, kā arī spēles par godalgotajām vietām, būs iespējams vērot LTV 7 tiešraidē. Floorball News W novēl mūsu dāmām veiksmīgu startu pasaules čempionātā.